Jaņdaliņa stadiona apkārtnē Vidzemes olimpiskais centrs ir izveidojis labi iekārtotu dabas teritoriju, sajūtu par izveidotās skriešanas nūjošanas trases un maigais stadions priežu ielokā ir ideāla vieta sportiskām aktivitātēm. Sajūtu parka dabas tak ir lieliska vieta ģimenēm, lai atpūstos un baudītu dažādas sajūtas ar basām kājām vai arī priecātos par gaujas stāvajiem krastiem. Savukārt spā centrā jums būs iespēja tikties ar savas nozares atzītiem speciālistiem un rūpēties par savu skaistumu, veselību un labsajūtu. Aicinām ikvienu apmeklēt sajūtu parku Valmierā. Informāciju meklē sajūtuparks.lv.